Re, viss ēters ir te! Šajā brīdī mums studijā ir pievienojies premjers Māris Kačinskis. Labrīt. Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā šajā rītā. Sāksim ar to galveno tēmu, kas šorīt jau mūsu raidījumā satraucas daudz nevalstisko organizāciju vadītājs mazos uzņēmējus. Tātad viņi ar lielām bažām raugās uz prasību sociālo nodokli maksāt vismaz no minimālās algas, pat ja strādā uz nepilnu slodzi, šos likuma grozījumus plānots apstiprināt līdz ar budžetu. Kāds tad vēl bez sociālā budžeta papildināšanas par vairākiem desmitiem miljoniem eiro ir šo grozījumu mērķis? Ko mēs no tā iegūsim? Pirmkārt, jau šos grozījumus apstiprināja precīzi gadu atpakaļ, un tikai termiņš tuvojas, un visu šo gadu jau bija iespēja to darīt, bet un skatīties, vai kaut kas nav jāpielabo. Mēs šobrīd ar to nodarbojamies. Man pārliecība arī klausoties un lasot visas pretenzijas, ka ļoti liela daļa no tā ir vienkārši nezināšana, kas nozīmē, ka šīs nedēļas laikā mēs nodrošināsim, lai nākošo nedēļu valsts ieņēmumu dienestā būtu telefons un cilvēki, kas visu izskaidro grāmatvežiem un visiem interesentiem, jo velns nav tāds, kā viņu šobrīd zīmē, ir vesela rinda. Cilvēki kā pensionāri, studenti, pat ilgstoši bezdarbnieki pirmo mēnesi ir vesela rinda, uz ko tas arī neattiec. Mēs šobrīd modelējām situāciju un iespējams varam arī paplašināt līdz jaunam gadam to, uz ko tas neattiec. Nākamais ir, ka runa ir par cilvēkiem, kuri parasti tādās, pieņemsim piemēru kaut vai socioloģijas aptaujas, sociologiskās aptaujas kompānija, kur piesaist cilvēks tikai uz brīdi, vai nevalstiskā organizācija. Lielākoties šie cilvēki tomēr kaut kur strādāt, kas nozīmē, ka ja kādā vietā tev ir pamatdarbs, tad nākamā vietā nav vairs šīs prasības. Tas otrs vēl var arī vēl ir sumēšanas iespēja, un tad vēl, kā jau teica, ir vesela rinda izņēmuma. Mēs šobrīd skatāmies vēl arī uz daudz bērnu māmiņām, lai dotu iespējas, un vesela rinda visas iespēja, jo bieži vien, pirmkārt nezināšana, otrkārt, ja cilvēkam patiešām nav ienākumu un viņam būtu jāpārtiek, kā tagad saka, no nepilniem 100 eiro, tad viņš pilnīgi noteikti ir maznodrošinātais un viņš ir pašvaldību maznodrošināto statusā, bet tādi gadījumi tie visi cilvēki ir zinām, tādi nav daudz. Tā kā pilnībā no šīs soļa mēs atkāptamies arī nedarīsim, jo tas skar ļoti, ļoti lielu daļu ēnu ekonomikas, aplokšņi arī algas, tāpat kā mikro uzņēmumu nodokļos. Šitais sumēšanas iespējas, tarp citu, vai tā ir izstrādāta iepriekš tirdzniecības rūpniecības kamera norādīja, ka ir cilvēki, kas vairākās vietās strādā, nepilnas slodzes, un tobrīd vēl tas nebija atrisināts, ka viņiem tiek sasummēts. Tas ir noteikts, ka sasummēšana ir. Šobrīd jautājums ir pa mehānismu, jo līdzinējais, kas bija tajā jau gadu atpakaļ pieņemtajā likumā, mehānisms ir diezgan smagnējis. Tātad cilvēkam tiek vai uzņēmējam tiek atmaksāts kaut kādā laikā. Mēs šobrīd skatāmies kopā ar valsts ieņēmumu dienestu vai šo sistēmu, vēl ņemot vērā, ka mums ir EDS sistēma, mums ir elektroniski, vai to varētu darīt daudz ātrāk un daudz pārskatāmāk. Tā kā reizē ar budžetu, kas pēc nedēļas saimā tiks pieņemts, mēs šos labojumus arī neliksim, bet pēc tam mums ir vēl mēnesis, kurā tad ļoti prātīgi visas diskusijas izejot, arī pieņemtu dažus tos grozījumus, kas, domāju, nesarežīs dzīvi vismaz divām trešdaļām, ja nevairāk. Tie, kā jau es teicu, mēs netaisīsim izņēmumu pilnīgi uz visu, jo viena liela daļa ļoti, ļoti saistās ar aplokšņu augu. Un tad, kad mēs gribam pakalpojumus, tad neiet runa par to, ka mēs tikai daļai varētu saņemt bezdarbnieku pabalstu vai daļai veselības aprūpes pakalpojumus. Kā jūs sakat, tā tiešām ir, tas ir iepriekšējās valdības jau lēmums par šiem grozījumiem, bet tas apstiprināt vai neapstiprināt vai ieviest vai neieviest, tās ir tās sarunas, kas šobrīd notiek, un uz to arī cer uzņēmēji un nevalstiskās organizācijas, ka tomēr jūs varētu to atcelt, bet tas nozīmē, ka pēc jums nopietnums, ka neatcelt. Mēs iespējams izķersim tās varbūt
kļūdas, kas ir bijušas, un mēs skatīsimies, vai ar to netiek nodarīts pār tam, kam nevajadzētu nodarīt. Faktiski šobrīd notiek tikšanās arī ar uzņēmējiem, kur tieši augo šādus specifiskus darbiniekus, kas strādā nepilnu slodzi. Skatāmies, vai vēl nav cilvēku, kam varētu šos izņēmumu status iedot, jo līdz šim jau tur likumā jau ir ierakstīts pirmās, otrās grupas, gan invalīda, aizbildņa un vesela rinda, uz ko tas neatiec. Bet pēc būtības, ko tas dod? Kā tas dod? Tas dod iespēju arī šiem cilvēkiem pilnībā saņemt, kā jau pieminēt, šo sociālos nodrošinājumus, jo tā nevar būt, ka kaut kur citur rodas līdzekļi, ko pēc tam izmaksāt bezdarbnieku pabalstos, ko izmaksāt veselības nodrošināšanā. Mums priekšā ir ļoti daudz vēl darba arī ar to pašu veselības aprūpi, pie kā mēs to ķersimies pie darba ir ļoti daudz, un šī ir tikai sakārtot sistēma, un tas nav nekas unikāls. Mums tāda ir Igaunijā, mums ir visā Eiropā ir sistēma, ka katrs cilvēks tomēr kaut minimāli tiek sociāli apdrošināts. Kā jūs sakat, pusi no pabalsta neizmaksās. Tas nozīmē savā ziņā, ka arī tiem pusslodžu darbiniekiem principā, ir jāmaksā taisnīgi par savu sociālo nodrošinājumu. Protams, visiem ir jāmaksā. Jā, starp citu uzņēmēju joprojām pārmet to, ka netiek atrisināts jautājums par solidaritātes nodokli, un šā gada dati rāda, ka solidaritātes nodokļu maksātāju skaits sārots par apmēram trešdaļu, un arī, kas ir būtiski, ka šis te kopējīgais kopavjauns lielajiem atalgojumiem ir samazinājies? Attiecībā uz summām, ko solidaritātes nodoklis ir ienesis budžetā, tad tas ir lielāks nekā bija iepriekšējā gadā, kad viņi tādi nebija. Tāpēc no lielajiem maksātājiem tā gluži nav, bet šai gadījumā es esmu uzņēmēju pusē. Mēs par to diskutējam. Problēma jau kā vienmēr, jo ja tu kaut kur atliec atpakaļ, noņem šo nodokli, tad ar kaut ko jākompensē, jo vieta jau tukši nav stāvējusi, izdevumi tur ir. Tāpēc noteikti, ka šis ir jautājums nodokļu sistēmas pārskatīšanā, un es arī esmu uzņēmējiem devis solījumu, mēs viņu ietveram sarunās, jo ja mēs ejam un zinām, ka mūsu nākotnē ir tikai konkurētspējas palielināšanā, ka mums vajadzīgi vairāk uzņēmumu ar augstu pievienoto vērtību, kas pelna visiem arī budžetam tai skaitā naudu, tad dabīs, ka šis jautājums bremzē attīstību tām pašā IT jomā vai citās. Uzņēmējs ar citu norāda, ka arī tas iemesls, kāpēc DNB un Nordea bankas apvienojoties ir pārcēlušas šo te galveno biroju uz Igauniju, viens no iemesliem varētu būt arī solidaritātes nodoklis. To jau vienmēr var atrast iemeslus, kāpēc kaut kas ir slikti noticis. To nav tik grūti izdomāt. Bet jūs sakat, ka jūs uzņēmēju pusē, tad kas ir sagaidāms? Es domāju, ka viss iespējas tik skatītas. Kā jau es teicu, vienkārši pārskatot visu nodokļu sistēmu, mums ir jāapskatās, lai tur nepaliktu caurums. Bet ne uz nākamā gada budžetu vai tad jau? Nē, tās ne šogad. Šogad es esmu uzņēmējiem pateicis, piedodat. Šobrīd nebija iespējas, bet mēs esam pateikuši, ka līdz 1. aprīlim tiek pārskatīta visa nodokļu sistēma. Tā skaitā mums ir jāatrod veselības aprūpes finansēšanas modelis un solidaritātes nodokļa iespējama atcelšana vai pārmainīšana noteikti ir viens no sarunu tematiem, kas tiek ietverts šajā procesā. Turpināsim par citu tēmu, par korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja vadītāja meklējumiem. Tur pirmajā konkursa kārtā tātad neviens arī līdzinējies priekšnieks šo pirmo kārtu nepārvarēja. Jūs pēc būtības neapmierināja tas, ka kandidāti pirmajā kārtā izkrita bez viņu kompetences vērtēšanas pēc būtības un vairāk formāla iemeslu dēļ. Tā vismaz bija noprotams no jūsu intervijām presē. Lūdzāt valsts kancelēja iesniegt priekšlikumus uzlabojumiem un nu pat kancelējas vadītājs to arī ir izdarījis. Turpat jums ir vēl slepenības līvurs, kur esat solījis savā veidā lūgt atcelt, bet vai pēc būtības Krieviņa ieteikumi jūs šobrīd apmierina? Kā tad uzlabot to konkursu un vadības organizāciju? Protams, kad ieteikumi neietver nekā arī unikāli, bet tur ir apkopot tie visi teorētiskās iespējas, kā mēs varētu nonākt pie jaunu vadītāju. Un
Tas, ko es plānoju nākamā nedēļā, un es jau vienreiz esmu šo loku apgājis ar visu konkursu komisiju, respektīvi ar ģenerālu prokuroru, drošības policijas vadītāju un SAB, lai mēs tad atrastu kādu no iespējamiem risinājumiem, lai otrreiz neaiziet līdz šādam variantam. Tas, ko es noteikti neizskatīšu variantu par knāba sadalīšanas. Domāju, ka ne šobrīd tas ir nepieciešams, ne arī šobrīd to var darīt. Jūtat politiķu vēlmi, nezinu, koalīcija opozīcijā kaut ko tādu izdarīt, sadalīt knābu? Ne tādi priekšlikumi ir izskanējuši, viņi nav arī jauni, jau divus gadus atpakaļ par to tika runāts. Tas joprojām ir aktuāli, ja? Uzskatu, ka šobrīd nav tas īstais laiks, un ņemot vērā arī to ažiotāžu, kas ar korupcijas apkarošanas biroju visu šo laiku ir bijis, nu, mums nav nepieciešams raidīt vēl vienu signālu. Es esmu pārliecināts, ka mēs ar šo iestādi pilnībā varam tik tā galā, lai viņa kļūt aizvien stiprāk un arī iegūt reputāciju. Tātad jūs esat kategoriski pret jebkādu knabu reorganizāciju? Jā. Runājot par šiem konkursiem un konkursu organizēšanu, ir noprotams arī, ka esat izteicies, ka viens no variantiem varētu būt tāds, ka kandidāti, piemēram, izvirs ģenerāla prokurors un, piemēram, valdība apstiprina. Bet vai jūsprāt, tomēr tas nemazina to konkursu demokrātijas procesu? Vai tas ir vajadzīgs šobrīd? Konkursu demokrātija ir vienā gadījumā ir vajadzīga noteikti demokrātija, kas ļauj vairāk atlasīt. Citā gadījumā, kā uz šādu iestādi, ir diezgan daudz apgrūtinājumu, jo to, ko arī informēja komisijas locekļi, ka ir vesela rinda iespējams labu spējīgu cilvēku, kas kaut vai tāpēc, ka viņi kļūs zinām kaut kādā jau pirmajā etapā, ka viņš tur ir kaut kur kandidājis, vienkārši tāpēc vien neiet. Un tas loks, kas varētu kļūt par tādas iestādes kā korupcijas apkarošanas birojas vadītājiem, viņš noteikti neatrodas tālu ārpusē ap zinošiem cilvēkiem, kas visticamāk strādā vai pa prokuroriem, vai drošības policijā, vai kādā citā tiesības sargājošā iestādē, jo ir ļoti grūti stādīties priekšā kā pēkšņi kāds entuziasts no malas, kurš uzskata, vienmēr malā uzskata, ka viņš varētu labāk, bet ka viņš ar savu zināšanu bagāžu var pēkšņi visu izmainīt. Cita tēma šodien arī preses apskatās, starp citu minējām, šī iecera veidot tā dēvētās oficiālās e-pasta adreses, kur mērķis ir mazināt birokrātiju, veicināt elektronisko dokumentu apriti, bet nav pavisam lēts šis projekts. Ņemot vērā e-veselības un e-skolas līdz šim ļoti neveiksmīgo pieredzi, vai tā nav atkal lieliski iespēja vienkārši pazaudēt naudu? Tas, kas ir, es domāju, labā ziņa, ka iet aizvien labāk šobrīd jau e-veselības projekta jautājumā. Jau katrs mēs jau varam pat tikt līdz savam kontam. Beidzot, esam vienojušies, ka mūsu identifikācijas karta, kas starp citu arī būs obligāta 21. Gadā, uz tās platformas mēs varēsim veidot citas pakalpojumus. Kaut kādā ziņā sistēma sāk sakārtoties. To, ko es arī gribētu teikt par e-adresi, kas ir vienkārši priekš tam, lai cilvēks būtu sasniedzams. Mums jau neatkarīgi no vecuma jāiet līdzi laikam. Es pat lasīju interviju ar 78-gadīgu cilvēku, kas saka, kapt kalnā, iemācas vairākas valodas. Laiks tāds ir, un tu nevari izvairīties un palikt sēžot un teikt, ka man neko nevajag izņemot. Nav runa par izvairīšanos, bet IT nozares speciālisti uzsver, ka to var īstenot jau šobrīd uz esošās, izmantojot esošos e-pastu un netērējot to naudu, neapgūstot Eiropas līdzekļus, bet netērējot arī valsts naudu. Diskusiju mēs nepabeidzām, bet es uzskatu, ka platforma kā Latvija LV, kurā arī kāds ir valsts ir turētājs un kurā tas ir, tā ir normāli, nevar būt viņa ļoti sadrumstalota. Kā valdība atbalstīja konceptuāli kopēja pieeja, bet, protams, ka vēl būs nepieciešams dažādas izmaiņas, un mēs vēl varam diskutēt, protams. Tad tas vēl nav pieņemts lēmums? Pieņemts lēmums, protams, ir no kura gada viņa būs. Jo jautājums par to, vai tiešām mūsu programmētāji var uzprogrammēt kaut ko drošāku, nekā to dara, piemēram, Microsoft speciālisti?
Es esmu gatavs, protams, vēl diskutēt par šādiem dažādiem oponentu un citiem priekšlikumiem, jo valdības sēdē šīs diskusijas, kas bija, viņas tomēr vairāk vai mazāk bija vienotas par to, ka piedāvātais risinājums ir optimāls. Vēl noteikti gribam jautāt par Zeltūdzes traģēdijas gadadienu. Tā būs jau 21. novembrī. Tur bija vairāk nekā 20 uzlabojumi, kas tika izvirzīti par mērķi dažādos likumos, kas ir jāveic pēc Zeltūdzes traģēdijas. Veikti 8 apmēram, pārējie ir procesā vai nav īstenoti. Kāds ir jūsu vērtējums, dzirdot šīs ziņas un skatījumus, vai tomēr tas nav pārāk lēns process? Mēs zinām, protams, ka tas process iesākās iepriekšējās valdībās, bet tomēr tas turpinās jūsu laikā. Mans vērtējums, diemžēl, nebūs atbalstošs tiem pasākumiem, kas tika veikti šajā sakarā, jo visticamāk, ka tomēr tas notiek ar mazāks kontrols trūkumu un aizstātiem materiāliem un tā tālāk pašā laukumā. Nevis bija nepieciešams 3-4 reizes sarežģīt būvniecības likumu, nosakot to, ka jebkurš būvvaldes vadītājs šobrīd trīc bailēs vispār likt kaut kādu parakstu, lai kaut ko atļautu būvēt, jo viens jau ir, mēs ļoti pastiprinājām, jā, birokrātiju uz papīru ejot cauri, tie pasākumi ir veikti perfekti, bet pasākumi, kas varētu novest pie tā, lai tieši būvniecības objektā viņi, arī viņi ir šobrīd, es domāju, daudz drošāk ir vesela virkne, kas ir, bet drusiņi esam tajā otrā grāvī iesoļojuši un manā skatījumā ir pienācis laiks visai arī būvniecības nozarei atbildīgai ekonomikas ministrijai šobrīd iziet cauri šim jautājumam, ko jūs uzdevāt man, kāda ir bijuši pasākumi, kāds ir sasniegts efekts un kas šobrīd ir par iemeslu tam, ka vesela rinda investori, jūs pieminējāt banku pavisam solidaritātes nodokļa sakarā, bet ir investori, kas nevar uzbūvēt savus celtnes tikai pārlieku lielās birokrātijas dēļ mēnešiem ilgi. Jā, es domāju, mēs jau esam pārunājuši to, ka šis jautājums ir dienas kārtībā tuvākā laikā būs un ir jāiziet cauri. Jā, vēl pavisam īsi vakar medijos parādījās informācija, ka šie cilvēku grupi, kas iestājas pret lielo kapu pārdošanu Rīgas domai un arī pret Skanstas tramvaja līnijas būvniecību, vēršas pie jums ar vēstuli un aicina jūs iesaistīties. Jūsuprāt, šobrīd ir iespējams tāds kompromiss, lai kultūrvēsturiskās vērtības tiek saglabātas, bet arī pilsētas infrastruktūra tiek attīstīta. Noteikti, ka ir. Un vakardien jau mēs koalīcijā kultūras ministrijas piedāvātos grozījumus mēs virzām, kurā nosakām lielāku aizsardzību kapu teritorijai. Arī valsts ir pateikusi, ka piedalīsimies kapu sakopšanā un savešanā kārtībā, jo viņš, diemžēl, tagad visi pievēršām uzmanību, cik tomēr slaveni cilvēki tur guļ un kādā izskatā ir viss parks. Tai pašā laikā, protams, šobrīd ir skaidri pateikts, ka esošā infrastruktūra, tas ir ceļi, kas iet, tikai tur ir iespējams un nekāda kapa aizskaršana nebūs un viņi nevar notikt. Tāpēc man liekas, ka šis arī ir tas kompromiss un ir jāsako līdzi, lai tikai pa ceļam atkal kāds traktorists kaut kur neuzbraukt kaut kam virsū un mēs tikt ar šo jautājumu saprātīgi visi kopā galā. Un vēl noteikti svētku nedēļā gribam jautāt, kāds ir jūsu novēlējums Latvijas iedzīvotājiem? Tas, kas man šobrīd jau vairākus gadus, man šķiet, ka mēs esam drusiņi patriotiskāki kļuvuši. Un tādas es arī aicinātu palikt visiem cilvēkiem. Un neatkarīgi pat no tautības Latvijā, kas dzīvo, mums ir viena vērtība, tā ir Latvijas valsts. Un vienmēr atcerēties, kā viņa izveidojās. Un šķiet, ka tā ir liela stabilitāte, bet patiesībā ir tik daudz piemēru, cik viegli var to pazaudēt, ko ir izcīnījuši kādreiz ar asinīm. Un, būt patriotiem visiem. Un ir kāda īpaša tradīcija, ko jūs ģimenē vienmēr ievēro šajā laikā, šajā nedēļā, katru gadu? Pats par sevi, tā ir sajūtas, kādas tajā dienā ir, viņas ir
īpašs jau no rīta mostoties, un galvenais jau ir, kā tu jūties, pat ne tik daudz, vai tā ir tradīcija kaut kur aiziet vai piedalīties, bet pats galvenais ir šī sajūta, kur katram vajadzētu būt sirdī tajā dienā. Tā arī ir mūsu tradīcija.